Čau, handbola karuseļa draugi! Nu jau sestais izlaidums mums klāt. Ir daudz visādi jaunuma aktualitātes notikušas handbola pasaulē, bet šodien raidījumā mums sekojošas tēmas. Atskatīsimies uz aizvadīto pasaules čempionātu, kas notika Katārā. Ļoti interesanti rezultāti, spēles. Tad ieskatīsimies Latvijas čempionātā, kas mums notiek. Šodien ciemos esam... Karuselī iesēdinājuši, uzaicinājuši Ilmāru Kazinieku. Ilmāru var pamāt visiem, ja mēs tev redzam. Jā, Ilmārs ir Latvijas tiesneša šefs, sauksim tā. Un blakus man sēž mūsu jaunais talantīgais treneris Rihards Leja, kurš šo sezonu uzsāda savus treneru gaitas un trenē celtnieks Vangaži komandu, kas startē pirmajā līgā. Vēl nedaudz ieskatīsimies, kas notiek zvaigžņu spēles sakarā, kādi jaunumi. Un tas arī laikam tad viss šīs dienas raidījumā būs. Bet nu sākam ar visu pēc kārtas. Tad pasaules čempionāts Katāra. Interesanta vieta pasaules čempionātam. Daudzi atzina, ka diezgan eksotiski. Organizatoriskais līmenis jāsaka, ka bija ļoti augsts. Visiem viss tika nodrošināts, tādā ziņā nekas netrūk. Ilmār, tavu favorītu komandu pasaules čempionātā, par kuru tu, teiksim tā, fanoji? Nu, varbūt ne fanoju, bet es tā objektīvi saliekot kopā, biju tā kā paredzējis, ka varētu Spāņi vinnēt šo te čempionātu. Tālāk man bija arī favorīti Franči, nu Dāņi. Bet nu, pa Kataru es nedomāju, tāpēc, ka es viņu arī nebija tā īsti redzējis, tas tā kā... Jaunatklājums bija tajā čempionātā, bet pēc pirmās spēles, ja ko es redzēju viņu izpildījumā, nu varēja sākt domāt jau, ka viņi varētu diezgan augstu būt. Protams, tik augsti jau nē. Mēs te savā starpā apmainoties ar informāciju, tad mēs dažādas tur komandas sauc, arī Slovēņus, nu tad es izmetu tādu frāzi, tad drīzāk Katara, tad ja tu jau kāds liek uz Slovēņiem. Un gan drīz trāpīja, jo nu... Katrā gadījumā negribu teikt, ka Katara nepelnīt izcīnīja otro vietu, jo kopumā spēlēja diezgan tā ļoti pārdomāti, labu handbolu, pat pārsteidzoši labu, pragmatisku. Nu, protams, ar visādām niansēm, ko te runā tā tālāk, bet tās, manuprāt, nebija noteicošās, ja, jo komanda ir laba. Kā tur tālāk veidosies un kas tur notiksies tālāk, man ir grūti prognozēt. Ja? Tā kā mani bišķiņ pārsteidza tas, ka komanda, kurā faktiski nav tādu izteiktu favorītu, izņemot vārdsargus Katarai, ja? Pārējie spēlētāji bija tādi, nu, stipri spēlējot viduvējos klubos, ir spējīgi cīnīties ar visas Eiropas grandīm. Es teikšu tā, ka cīnījās ļoti cienījiem un rezultāti par to arī liecina. Un, kas mani personīgi pārsteidza, tas, kad pirmās spēles, ja var tā teikt, taisīja nekatarieši, naturalizētie, bet savukārt uz beigām jau vietējie kadri radīja ļoti atzīstamu sniegumu un teiksim tā, bija spēles, kuras izvilka tieši arī vietējie. Jā. Visu laiku likās, ka uz Kataru, ka faktiski tās pirmās spēles lika uz vārdsargiem, vārdsargi ļoti veiksmīgi stāvējis, jau sarečs, ja? Bet tad parādīja šis te faktors, ka komanda sāka mest iekšā pa 26-30 vārtiem spēlē, tas nozīmē, ka nu, ne tikai vārdsargi bija, ja? Bet faktiski arī laukuma spēlētāji rādīja patīkumu atzīstamu sniegumu, kas kopumā arī finālā ja, lika tā kā nedaudz... Nu, uztraukties arī Franču komandai, ja, tātad bija momenti, kurie viņi uz līdzīgiem spēlē, tā kā, nu, nevar teikt, tā kā, visas tās aizkulis mēs aptuveni zinām un daudz ko runā, nu, kā saka, masu medijos arī sākta kaut kādā, bet, nu, to, ka viņi spēlēja labi, to nevar noliekt. Jā, nu, finālā Francija, teiksim tā, ar pusspēku nespēlēja un dabūja iesvīst diezgan pamatīgi, nebija nekāda vieglā pastaiga. Rihard, tavi favorīti pasaules čempionātā? Nu, es principā liku tādu diezgan šablonisku to rezumē. Man vienmēr patikuši Dāņi, bet tas arī Dāņas iekļautajā savā simboliskajā trīnē, kā varbūt pirmajā divās, bet vismaz trešajā.
Spāņi kā potenciālos līderus pirmo lietu un noteikti Franču arī bija tādi vienieki. Un noteikti arī negaidīti bija Katara sākumot un tajās prognozēs daudz smējās un teica, ka nauda no problēma un gan jau, ka viņi būs vienieki, bet tas bija tikai tā smējoties. Bet, ja, mēs negaidīju, ka tik tālu tas nonāk arī realitāte. Tas bija tā. Bet nu, tas trīnieks man arī bija tāds prognozēs. Dāņi, tāpēc, ka viņam arī simbolizējas tas ātais handbols tehniskās, kas viņam nerādīja un Franču dēļ vārtarga. Man tas pats arī pa Spāņiem tehniski ātri pārēt uzrakumēt daudz metienu, labi aizsardzīja līnijā. Tās mums tīnēkļiem. Vai bija kaut kas, kas tevi pārsteidz izņemot Katāras spēli un rezultātu? Pa lielam man nekas nepārsteidz, es nezinu. Varbūt, ja es tā skatos kopā uz to čempionātu, varbūt pārsteidz tā tiesāšana, ka tiešām likās, ka nedaudz pavilka Kataru spēlētu pūlī. Bet tā, pēc rādītās spēles arī beigās rezultāti diezgan objektīvi, jo visas komandas, kas vīnēkā tika, viņi rādīja labu handbolu un uzvarēja komandas ar labāku spēli, esot labāku tajās spēlēs, tāpēc nevar neko teikt, ka nepamatot kaut kas notic. Rihards jau pieskārās nākamajai tēmai, ja, kas mums ir nedaudz par ko parunāt, ir šīs jaunās tiesāšanas tendences. Ja. Ilmar, mēs zinām visi, ka šis jautājums vienmēr un visus interesē, ja, un dažreiz pat vairāk nekā par to, kā komandas spēlē un par to, kādas ir jaunākās tendences taktiskajos zīmējumos, uzbrukuma aizsardzība un tā tālāk. Šī čempionātā varēja redzēt, ka ir jaunas vēsmas, lai, teiksim tā, padarītu spēli tīrāku. Tavs vērtējums par šīm jaunajām tendencēm? Tā, tendences, tad jāsāka no paša sākuma, ka sākās pasaules čempionāts vēl nebija sācies, kaut kāds divas nedēļas pirms tam tiek izsūtīts visām federācijām un arī atnāca, tātad jaunie norādījumi. Par to, ka šī čempionātā, pasaules čempionātā tiks liela uzmanība pievērsta pastiprināt divām lietām. Tātad, pirmais, aizsargu rīcība uzbrucēju turot aiz spēļu formas, ja, krekli vai bikses kāda starpība. Un otrs bija tātad, šī te cīņa par to, ka jebkura maza pagrūšana gaisā spēlētājiem, kurš ir palicies ar bumbu vai bez bumbas, ja, tātad viņa ir varētu būt traumatiska un pievērst uzmanību šim te apstāklim un sodīt nopietnāk uzreiz, nekā agrāk tas notika. Tātad čempionāta sākumā diezgan, nu, tā līnija tātad sākās diezgan augsta, pacelta bija, un komandas sākumā bija pārsteigts par tādu tiesāšanu, cik es vēroju. Pēc tam viņas pierada, Un tad līdz kaut kādiem play-offiem izskatījās, ka tas tā kaut kādā tādā sliedēs, normālā sliedēs bija gan daudz tādu momentu, kur manuprāt bija bišķiņ pa daudz, pāršaut pa strīpu, kā saka, ja? Bet kopumā tas virzījās diezgan interesantā gultnē. Pēc play-offiem, sākoties play-offiem, kaut kādas bremzes iestājās. Nu, pamatotas, nepamatotas, bet varbūt tur kaut kādas sarunas ir bijušas, es nezinu pa to aizkulisēs, bet tiesneši tad ļoti tādi bišķiņ lojālākie pret šo te lietu. Es teiktu, ka viss iegāja atkal atpakaļ ierastajās, vecajās sliedēs, vairāk vai mazāk. Gandrīz, jā, bet kopumā tad jāpaskatās, kas tad tur notiek. Te, jā, man te arī sākās tādas, mēs sākam sarunāties savā starpā arī kā tiesneši. Tātad aizsargs tur uzbrucēja aiz krekla, ja? Tātad vienu no tiesnešiem apgalbot, tas nav nekāds neiegūst ne to aizsargs, ne ar ko, ar to, ka tur, ja? Man ir uzreiz pretjautājums, priekš kā viņš viņu tur, ja? Tātad, ja viņš nav jātur, ja viņš neko neiegūst, tad līdz ar to to var kvalificēt kā nesportisku uzvedību, un arī tiesnešiem arī saprātīgā līmenī to arī vajag sakotam un to sodīt vajag. Protams, ka jāskatās, ir tādas sīkas pieturēšanas, kuras ir, ja, ātri beidzā, nu, spēlētāji lieto smēri, ja, šobrīd diezgan lielā daudzumā, un tur viss, kas var notikt, pielīpa, tur smēri, kreklis, ja, bet kopumā,
ja spēlētājs raujās projām, viņš iet un viņu tad tur, šī te nesportiskā uzvedība būtu jāsoda. Viņu kā turēšanu visu laiku tik akceptē, bet principā tā varētu būt arī nav turēšana, vairāk kā nesportiska rīcība. Un otrs faktors par to pagrūšana arī, ja, jo daudzi saka, ka nu kā, nu, bišķiņ tikai nedaudz mēs tur nedaudz pieskārāmies, ja, jautājums tikai tā, šinī gadījumā, kur bija tiesāšanā, man liek, pāršalds par strīpu, tur, kur jāskatās, vai nu uzbrucējs atlido pie aizsarga, ja, vai aizsargs to tomēr turpina rokām kustību, un tad notiek šī te saskare. Un tur netika vērtēts diezgan, un, manuprāt, diezgan daudz lieku noraidījumu bija, bet kopumā līnija bija laba. Viņa spēle palika bišķiņ, nu, tāda tīrākā, skatāmākā, un tad ieslēdzās atpakaļ bremzes. Tas, nu, varētu teikt, ka pasaules čempionāts un handbols spēle kopumā ieguva no, šis, no šīm jaunām tiesāšanas tendencijām, tavuprāt. Es domāju, ka sāku, man vismaz patika, ka viņa ieguva, bet līdz galam netika realizēta. Es domāju, ka visu šo te lietu kopā objektīvi vērtējot, ja, tad tā spēle noteikti iegūst, bet nedrīkst būt tādi arī liekie šie te vērtējumi. Tad ir gāja pēc principa, tad labāk kaut ko palaist, nekā iedot kaut ko lieku. Ja? Un līdz ar to... Nu, Vai nu tas bija uzstādījums, vai nu vienkārši tā bija vienkārši tiesneša pieeja, to es nemāku pateikt, es neatrados, neesmu runājis ne ar vienu no tiem, un, bet Eiropa neko nav atsaukus no šīm lietām, ja, un sākoties Eiropa kausiem un Čempionu līgai, es vēroju, ka šīs te tendences turpina saglabāties. Tātad nekas nav apstājies, viss turpinās, un tātad šie te norādījumi ir doti, lai padarītu handbolu tīrāku, lai vairs nebūtu... kā cits smejoties saka, regbijs zālē, ja? Tad, nu... Nu, drīzāk tas varētu būt, saku tev, to var, mēs arī savās spēlēs redzam, tā vairāk ir kāda nesportiska uzvedība no spēlētāja puses, ja, ja spēlētājs atdod bumbu un paliek bez bumbas, viņš tiek pagrūst, tā, tas vairāk nav spēles elements jau vairāk, ja? Tas pats arī attiecas uz krēkļu turēšanu. Ja, vai nu es pieturēju rokas, vai es krekla, spēlētājs ja raujas uz vietām, kuras ir brīvas, ja, un viņš tiek turēts, tad faktiski to var traktēt gan kā turēšanu, gan kā nesportisku uzvedību, ja, kura ir, manuprāt, jāsoda. Bet nu, ir samērība jābūt. Ir, ja. Tad viss tiek virzīts uz to, lai izņemt ārā šīs te netehniskās, nemākulīgās lietas no aizsargu puses, lai uzbrucēji varētu... vēl labāk realizēt savu potenciālu, parādot savu meistrību pilnībā. Jā, es gribētu Rihardam pajautāt tev kā trenerim šīs jaunās tendences, kā tu vērtēs? Tas samazina noteikti traumu risku spēlētājiem, ja? Traumu risku tas noteikti samazina. Baigi diskutēt un nepatīk par tām lietām, jo. Ja jau tu esi ciemos, tad tev nav variantas, tev ir jāatbild, prom nelaidīsim. Grūti spēst pašam kā spēlēt, tam arī īstenībā. Šīs lietas nianses ir ļoti tādas, kā var traktēt, kā tādas mazas un maznozīmīgas, varbūt pat nenozīmīgas, bet pašā laikā spēlētāji esot uzgrupumā ļoti jūt šīs mazās lietiņas netīrās. Ja viņas tiktu izkaustas, tad noteikti tas būtu tas handbols, tomēr skrītos būtu vairāk tehnisks nekā uz spēku un uz netīram spēlēm tendēts. Un es noteikti pagrīt handbols, ka ir skaistāk, un es apturētu spēju likt pēc kaut kādiem šādiem strīdīgiem momentiem, kad ne tiesneši īsti redzējuši, lai spēju izprast to situāciju, ne arī principā uzbrucējs spēju noreaģēt un konstatēt faktu, vai tur ir bijis sots vai ne, jo spēlētājs aizsardzībā principā provocēja gan uzbrucēja, gan arī tiesnesa šo situāciju ir izsnāca, tas ir. Un tas ir ļoti neviennozīmīgi, manuprāt. Un ir grūti izkaust šīs nianses, un te pašā laikā labi, ka teikt, mēģināt izkaust. Kā trenerim, protams, kad jaudzēkni spēlē, tad nepatīk, un kādam nepatīk, ka noteikti tādas lietas, otrkārt es arī saviem spēlētājiem mācu šādas lietas izkaust, spēlēt tīri un būt labākiem vienkārši parastā situācijā. Un, nu, pa lielam jā, nu, es tarp, ka es atbūtu kaut daudz uz to jautājumu. Tev kā no trenera puses skatoties,
ir papildus darbs jāiegūt, lai iemācītu spēlētājs spēlēt tīrāk. Un, jā, jo pēc pieredzes ir tā, ka ir treneri, kas uzstājuši šo netīro spēli, kas māca nianses, kā provocēt spēlētāju pretinieku, kā viņi izaicinātu uz kaut kādām pretreakcijām, jo, ja tu jūti, ka tu esi sliktāks, tad šīs lietas ļoti palīdz. Un tad, nu, es pat, ja man varbūt komandas spēlētājs sliktāks, es nekad neesmu viņam teicis, lai viņi pielietot šīs turēšanas ar skrekliem, raušanas, un ja tas notiek, tad tā būtu momentāna reakcija ar atvainošanos, un ja pacelt roku tiesasim, kad esmu vainīgs un nos no laukuma divām minūtēm, jā. Uzreiz savu saberu kaunas uz galvas. Nebūs tā, ka es nonāks nost, un es savu pastīšu pa plāci un malac, izpildīju man plānu nospēlēt, kādēļ no spēles izņemt uz kāpā. Ilmār, vai tas nozīmē, ka tiesnešiem vairāk darba ir nāks klāt tagad? Jā, viņiem būs grūtāk tiesāt, jo, es teicu, tas nevar pārspīlēt ar šīm lietām, ir jābūt ir kaut kādai nu, saprātīgiem lēmumiem šajā līmenī. Vēl es gribētu piemitināt arī tendenciju metieniem no malām, jā, tur, kur ir atvērtas plaknes un kur spēlē uzbrucējs brīviet iekšā un aizsargs viņam mēģina taisīt, viņu ciet, tas viss tiek traktēts kā 7 metri kā minimums un tad jāskatās par to, vai ir progresīvitāte vai nav. Tur es domāju, ka diezgan daudz arī bija pārmērības, jā, jo neaizmirsīs, ka bloķēšana ar kājām un ar rokām, ja viņa nav atļauta, bet viņa nav progresīvi sodāma, bet tajā pašā laikā grūšanas un apķeršanas un tātad nogāšanas šīs ir kas ir traktējums progresīvi, ja. Tātad tiesnešiem ir jāturpina paaugstināt savu kvalifikāciju, lai varētu šos te notikumus laukumā traktēt pareizi. Tātad tiesnešiem vairāk darba nāks klāt, vadoties pēc šīm jaunajām tendencēm. Jānovēl visiem tiesnešiem turēt latiņu tik augstu, cik viņi ir šobrīd pacelt pēc pasaules čempionāta. Cerams, ka tā arī izdosies un cerams, ka handbola spēle arī iegūs no tā. Pasaules čempionātā bija vēl viens jaunums, kas tika ieviests vārtu noteikšanas sistēma. Arī šeit tiek ieviests, jo ir brīži, kad ir strīdīgi momenti. Ilmar, vai tu redzēji, kādā spēlē, kā šī sistēma tika lietota? Jā, es redzēju vienā no spēlēm. Viņa tika pielietota, manuprāt, pat divas reizes. Vienreiz, kad bumba bija šķērsojusi vārtu līniju pilnībā, jā, tātad noteica no augšu. Un otrreiz bija tā, kad vārti tika gūti jau pēc spēles. Tas bija ļoti grūts moments un ļoti, ļoti labs risinājums šajā. Tajā pašā spēlē tie divi momenti pagarinājumā. Jo noteikti tiesnešiem to gandrīz nav iespējams, un arī, ja sēž pie delegāts pie galdiņa, viņš tik vēl vairāk nevar noteikt, jo viņš vispār neredz vārtu līniju. Ja? Un līdz ar to tā ir laba tendence, protams, priekš tādiem svarīgiem mačiem, kuri ļoti svarīgi augstas. Katrā šajā spēlēs ir augstas likmes, ja, kur tad izvairās no kļūdām, no varbūtības, ka tiesneši pieņem lēmumu pamatojoties uz savu novērojumu pamatu, jā. Jo nevienmēr redzēt, vai tā bumba ir šķērsojis vai nē, jo ir situācijas, kad vārds ar uzkrīt virsū tai bumbai, un tad tiešām neko nevar redzēt. Tā kā vēl viens solis virzienā uz modernāku un progresīvāku handbolu, tad arī šī tehnoloģijas tiek ieviestas arī handbolā, ne tikai futbolā, jā. Un noņem arī tādu spriedzi, tāpēc, ka nebūtu aizdoma nekādu un nekas tad komandas redz, jā, to momentu, un tad līdz ar to arī tā spēle paliek netika emocionāli. Labi, pēdējais jautājums par tiesnešu tēmu, ja jau Rihards te ieminējās, ja. Te medijos ir daudz un dažādu rakstu par Katāru, par to, kā viņi spēlē pasaules šeminādi, par to, kā tiesāja, vai ne. Tavuprāt, Ilmar, vai tiesāšana ietekmē Katāras rezultātu un šo augsto vietu tabulā sudraba pasaules čempionātā? Īsi, jā vai nē? Domāju, nē. Paldies, Rihardam. Labi, Rihardam grūti šo jautājumu varētu būt atbildēt, tāpēc paliekam pie nē. Viedokļi daudz un dažādi, katrs var izvēlēties sev tīkamāko, tā kā
Ķeramies klāt nākamajai tēmai. Ilmāra aicina neatslēgties, ja ir kāds jautājums arī droši Rihardam uzdot. Nedaudz papratināsim Rihardu, kuram šī ir pirmā sezona. Ja? Trenera amatā, vadot pirmās līgas komandas Celtics Vangaži. Kā jūties trenera amatā? Redzam, ka sezonas sākums bilance 1-3. Pēc tam esat ieskrējušies un pēdējās sešās spēlēs ir 5-1. Jā. Tā, ar ko skaidrojams sezonas sākums 1-3 un pēc tam 5-1 bilanci? Tavs trener darbs ieguldītais, čaļu attieksme, darbs treniņos? Nu, principā jā, tā struktūrizēt grūti, laikam atbildēt uz momentu, bet nu, pa lielam tas ir. No Tānos, kā arī vienreiz teica, ja, kad tava komanda ir tik laba, cik liels darbs no trenera puses tiek ieguldīts. Cik daudz treners grib, lai tā komanda labi izskatītos, tik arī viņi labi izskatīsies. Vai no spāta resursiem atkarīgs vai no tehnikas un visu pārējā. Bet nu, jā, man ir tā iespēja tika dot sezonas sākumā pievērsties pilnībā šim trenera darbam varbūt. Un puikas man ir tiešām treniņos daudz. Un tas plus laika man būtu tāds, ka tikai tādēļ, ka viņi visu laiku ir kopā un viņi tiek trenēti kopā kā komanda, viņi arī rāda rezultātus, jo viņi spēlē dienu dienā, viņi trenējas dienu dienā trīsreiz nedēļā, kas ir, manuprāt, daudz tieši pirmās līgas. Ja mēs paskatāmies tā objektīvi uz pārējām komandām, tad viņi varbūt, es nezinu, tik precīzi, bet viņi netrenējas tik daudz kopā, izņemot, varbūt, krīves. Pārējie vienkārši sabrauc kopā daudz uz spēlēm vai uz pāris treniņiem, bez tādas nopietnas trenēšanās. Un tas ir arī saprotams, varbūt tur nav iespējams tik nopietni pievērsties tam, bet pats cik mums ir normu domu izveidot šo mēģinu, izveidot šo sistēmu un vislīgas komandas, tad mums ir jauniešu komanda. Man ir 98. Gadu bāze, principā, ar trīs spēlētājiem 98. Gadu un divi puikas ir vēl 2002. Gads. Tāpēc man ir iespēja ar viņiem ilgtermiņā tikai sāk strādāt un taisīt kaut ko augšāk, principā. Un tāpēc arī tas rezultāts, principā, manuprāt, ja kāds brīnās, manuprāt, tas nav nekas brīnums nav. Man, piemēram. Tas ir mērķtiecīgi un plānmērķīgi darba rezultāts. Tas ir, viņi ar viņiem tiek strādāt. Un ar viņiem viens treniņš viņiem ir fiziskā sagatavotība, otrs ir uz tehniku, trešais ir uz taktiku. Un viņi, tādā veidā viņi pamazām pa solītam gāja, un vienīgais, kas tā lielākā, to lielāko, kā es saku, grūdienu viņiem deva tā pārliecība, kad viņi var tādi jauni puikas kādu uzvarēt, ja jau viņiem pagājuši gāja diezgan slikti, ja viņi nebija spēles noteicēji, tur pāris izslīgs spēlētāji, principā to spēle arī divus priekš un meta golus, un tagad viņi visi paši noteicēji, vienaudžu principā, kas ir liels plus arī šajā komandai, un tāpēc viņi rāda rezultātus, viņiem ir laba fiziskā sagatavotība ielikt, viņi noskaņa principā uzskatīt, kuru komandu. Tāpēc jābaidās, tagad būs nākamajiem pretinieki. Visi biedē, tas droši ir, ka nākamā spēle jums ar Ogri ir, kas ir šodien līderi pirmajā līgā. Jā, viņi ir līderi. Vai apturēsiet Ogris 8 nezaudēto spēļu sērijas, 6 uzvaras, 2 neišķir? Grūti teikt, es vēl ceru, protams, jo nu, tā situācija tabulē tāda, ka principā piecām komandām vienādi punktu skaits, 1+1, 2 punkti, un tās spēles uzvarētās pret augstāk esošām komandām mums būtu tāda liela grūdiena, jo atzīšos, ka mums sezonas sākumā tāda komandas vadība, teiksim tā, noteica to punktu, kur mēs gribētu atrasties. Kāds šobrīd bija minimālais uzdevums? Piecinieks, tas bija labs rezultāts, un tad šobrīd izjot no šīs situācijas, es teiktu, ka nav arī necetam trīnieks, jo nu, ir mums iegrauzušas pāris spēles, ka mēs paturējam uzvarēt, arī to pašu ogri, ja mēs spēlēt, ka mums bija -3, jā. Puikas zaudē tikai dēļ koncentrēšanās dēļ, un bet neparta vēl nospēlēt spēles galotni, ja tādu saspiņu. Tas arī bija vienīgais, bet tagad, es domāju, ir viss iespējami, tāpēc, ka tas nav. Ja viņi gribēs, tad arī viņi No, tad varbūt nedaudz paprovocēsim tev, nu noprognozē pirmās līgas sezonas noslēguma top 3. Top 3? Jā, Celtnieks Vangaži iekļaujam, jā. Minētā Ogre, es teiktu tā, ka Ogre tur vajadzētu būt, tāpēc, ka tur spēlē
šobrīd dēļ spāta resursu situācijas ogrē. Ja, tu... Ogre? Ogre noteikti. Spāta, pamats spāta vislīgas. Tālāk? Skrīveri. Skrīveri? Un? Domāju, un. Celtnieks Latgales? Lūdzu, nē, es liktu Latgales, Latgales jau viņi arī strādā kārtīgi, viņi trenējās kopā, liekas ir jauni, un tas ir liels plus. Un varbūt, ja mēs izsistam kādu nākamais spēli, tā būtu ogre, vai kāds cits, tad varbūt mēs arī būsim brīnējā. Ilmar, es vēl gribu arī tev pajautāt, jo tu ļoti daudz spēles apmeklē kā komisārs delegāts, un kā tev liekas, šī gada pirmās līgas čempionāts ļoti spraiks un interesants, ļoti daudz vienādas spēles ir. Jā. Man tas čempionāts liekas ļoti interesants, tiešām komandas ir līdzvērtīgas un līdz ar to arī faktiski nu, sparing partneri. Un manuprāt, es izteikšu savu personīgo viedokli, bet arī Latvijas jaunatnes izlasēja 98, viņām tajā formātā bija ļoti interesantas, būtu interesantas spēles bijušas, ja, un daudz emociju varētu iegūt vairāk. Ja. Nu, izvēlējās virslīgu, bet manuprāt, šajā variantā, kā šobrīd izskatās pirmā līga, lielāks iegūmums būtu bijis pirmās līgas spēles. Nu, protams, varbūt tos tur nesenāk, es jau nezinu tik precīzi, cik spēlētāji spēlē, varbūt tās nu, nevarētu komplektēt. Latdienas 8 izlasi uz katrām spēlēm visu, ja? Nu, daudz spēlētāji spēlē visās komandās, un iespējams, ka varbūt labākais variants arī bija tā virslīga. Ja? Bet no tāda sportiskā viedokļa un emocionālā viedokļa, protams, viņam būtu labāk tur, jo līdzīgi partneri, līdzīgas spēles un vairāk iegūs līdz ar to spēlē. Nu, kapiņš nepajokam ir pirmajā līgā šogad, kas īstenībā priecē, jo tas liecina par to, ka arī jaunie čaļi pieliek meistrībā, jo ja mēs atminamies pāris sezonas atpakaļ vai vēl iepriekšējo sezonu, tad mēs sveicām RTU seniors ar godalgotām vietām, bet nu, šogad viņiem vairs tik viegli neiet un jaunie ņem virsroku. Tas priecē. Es vēl Rihardam gribu pajautāt, kā tu iedrošinātu citus jaunos trenerus, kas mācās, lai uzsāktu treneru gaitas? Mēs zinām, ka tas nav viegls darbs, ja? Bet ko tu varētu ieteikt no savas puses jaunajiem, kas mācās un atgūst treneru arodu? Grūts spēc. Jo arī man kā treneriem, principā, tā bija tikai dota iespēja tāda. Un es teicu, ka Latvijā, ja tu vēlies trenēt un vēlies būt spēlēt, tad ir jābūt tādam ļoti lielam entuziastam. Es iedrošinātu tikai tos cilvēks, kuri jūtu, ka viņi tiešām bija darboties handbolā, ar visu sirdi, tad lai viņi to dara neskatoties uz neko, un tas būtu arī galvenais. Jo no malas iedzīt mūsu virtuvē handbolu, es teiktu, tas nebūtu nevienam izdarīt. Nu, tās finanses ir kāds mums ir, bet ja mēs gribam tik līdz tam līmenim, ka mums tas ir viss, mums ir jāprāda, tas ir rezultāts. Un rezultāts mums sasniegt tikai ar darbu, ar treneriem. Un treneri mums šobrīd nav daudz, bet es manuprāt redzu daudz jaunas potenciālos trenerus, gan meitenēm, gan arī puikām. Kāpēc lai uz šiem cilvēkiem arī vēlāk nebalstoties uz handbolu? Jā, nu, paldies Rihardam, jā. Tā kā ņemiet piemēru un dariet kā Rihards, un dariet vēl labāk nekā Rihards, jā, uz priekšu bez kautrēšanās. Aktualitāte, kas vairs nav aiz kalniem, nedaudz vairāk kā mēnesis, ir atlīdz zvaigžņu spēle, kas šogad norisinās Ludzā 14. martā. Aktīvi noris balsošana, trīs nedēļas no sešām jau ir balsošana norisējusi. Rietumos izteikti dominē Dobelnieki, kas šogad par savējiem nu, baigi bliež. Austrumos balsas dalās un tur norit sīva cīņa. Ja? Varbūt varam ieskatīties dažās pozīcijās Rietuma komandā. Piemēram, vārdsāka pozīcijā pārliecinošs līderis ir šobrīd Ivars Lācis. Austrumu komandā Raitis Pūriņš. Tā kā visus, kas skatās un seko līdz handbolam un handbola karuselim, aicinām balsot. Balsošanas lapu varat atrast arī ejot savu handball.lv. Tas par zvaigžņu spēli, tā kā balsojot par saviem favorītiem. Domāju, ka būs fēns pasākums, visi, kas vēlas laipni aicināt apmeklēt Ludzā otro handbola zvaigžņu spēli.
Vēl Latvijas čempionātam nedaudz mums ir jāieskatās, kurš regulārā sezona mums tuvojas straujiem soļiem uz nozlēgumu pusi, un četrinieks, kas startēs Latvijas handbola federācijas kausa izciņā, kas norisināsies maija beigās, jau daudz maz ir iezīmējies, pirmās divas vietas ir diezgan stabilas, Tenaks un Celtnieks, par trešo un ceturto pozīciju sīvi cīnās Ogre un Jūrmala. Kā šāds iespējams arī būs sastāvs handbola federācijas kausa izciņā. Šīs te četras komandas mēs iespējams redzēsim Dobelē. Tas laikam šodien arī viss, Ilmār, vēl handbola karuseļa draugiem ceļa vārdi no tavas puses, vai ir kaut kas, ko tu vēl gribētu piebilst, novēlēt? Nu, visiem kopā gribu novēlēt. Man kā ne tikai kā nu, tiesnešu vadītājiem, bet arī kā skatītājiem gribas ieraudzīt kaut ko jaunu tajā handbolā. Ja? Piemēram, nosauc ko? Kaut ko jaunu? Jā, ko tu gribi ieraudzīt jaunu handbolā? Es tehnikas elementiem redzēts un arī no taktiskā zīmējuma. Gan viens, gan otrs. Es skatos gan vienu, gan otru. Es skatos visu handbolu visos līmeņos, sākot no pasaules čempionāta, čempionu līgu un tālāk mēs nāk uz Latvijas čempionātu skatīties arī. Tā kā esmu pozitīvi noskaņos, jo es pēdējā laikā vienai otrai komandai redz kaut ko jaunu. Tas ir patīkami. Tad nozīmē, ka treneri skatās, pēta un mēģina iedzīvināt dzīvē to jauno, kas ir ārpusē. Tikai novēlu viņiem vēl aktīvāk to darīt, visām komandām un spēlētājiem arī trenēties nopietnāk, nāk sezonas beigas, nāk play-offi. Ja mēs esam ar šo te sporta veidu saistīti, tas nozīmē, ka nu, vajadzētu turēt godā un cieņā, gatavoties nopietni, sezonas izskaņai un parādīt, kurš ir stiprākais. Play-off laiks mums kā vienmēr ir karsts, kā katru gadu, tā kā nav pamata domāt, ka šogad būs savādāk, Rihard. Tavs novēlējums vai kā parasti katrā raidījumā ceļa vārdu noslēgumā? Mani ceļa vārdi būs saistīti ar veselību, novēlu visiem veselību, novēlu arī trenerim atbildīgu darbu, lai tā būtu pirmā līga vai virslīga ar saviem audzēkņiem un komandu, lai mazinātu šo te traumu risku, jo, ja mēs paskatāmies statistikā, tad mums ir milzīga, milzīgs caurums ar šīm te traumām, un es ceru, ka kādreiz tas nebūs šķērs, ja mēs varētu radīt normāls arī labus rezultātus, jo, nu, jā, skatāmies, kad ir pāris komandām puses spēlētāji jārādēja traumām, tad viņi nevar rādīt objektīvi labāku rezultātu. Tas ir vēl veselība. Tas ir dēļ handbola vai dēļ netīrītajām ielām, kas ir Rīgā. tāds bija Rihard novēlēm. Esiet uzmanīgi, ārā ir slidenta, ziema nav beigusies. Tiekamies nākamajā handbola karuseļa izlaidumā. Vēl nobeigumā Ilmārs minēja par interesantām lietām, ko viņš sagaida ieraudzīt Latvijas handbolā. Vācijā tika aizvadīta zvaigžņu spēle, tā kā mūsu handbolisti var apskatīties, kādi triki un kas tur tika darīts, un smelties iedvesmu varbūt no turienes un varbūt parādīt vēl kaut ko vēl feināk, interesantāk. Tā kā paldies visiem, paldies Ilmār, paldies Rihard, un tiekamies nākamēnes. Atā. Nākamēs, jā, apstriedīsim tiesnešu, varbūt tās smalkas tuvāk. varbūt būs pamats. Čau.